Pavasaris ir nu jau pilnā plaukumā, un šajā raidījumā mēs dodamies izzināt Zemgali, apskatot kultūrvēsturisko mantojumu Trīs pilīs un muižās, izzinot mežmuižas un Lielplatonas muižu likteņstāstus, kā arī novērtējot mežotnes pils varenību un vēstures līkločus cauri gadsimtiem. Mežmuiža bija Jelgavas muiža, kas atrodas Dobeles novada Augstkalnas ciemā. Mežmuižas apbūve ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, kur ietilpst muižas pils, pārvaldnieka māja, kalpu māja, klēts, dzirnavas un parks. Šobrīd pilī atrodas Augstkalnas pamatskola. Mežmuižas pils sākotnēji ir bijusi pašā ezera krastā, koka pils, firstu līvenu laikā, bet jau 1870. Gadā jaunais firsts ir nolēmis celt jaunu mūra pili. Blākus Mežmuižas baznīcai, mūra baznīcai, kas jau celt 16. Gadsimtā. Brigādē esot bijuši 10 cilvēki, no jauno pili cēli ļoti gausi, līdz 40 gadu laikā tā bijusi gatava. Savukārt veco pili ezera krastā nodedzināja. Bijušajai baronam ir zirgu staļi ar skaistiem izjādes zirgiem. Uz zirgu staļiem tagad ir uzcelts skolas sporta zāles ēka, tā kā tikai pamati saglabājušies. Tajā ēkā, ko uzcēla pagaidu pils saucamā pagaidā kungu māja, tur tālāk dzīvoja kalpotāji barona laikā. Un nu, pils tika ļoti maz apdzīvota. Mežmuižas pils autors pagaidām nav zināms, bet vēl 1932. Gadā Kurzemes provinces muzejā ir glabājies šīs ēkas projekts. Jādomā, ka projekta autors būs bijis Otto Dīce, kas pils celšanas laikā darbojās Jelgavā un visdrīzāk varēja apkalpot šī reģiona muižas. Ir šīs te logu ailes, kas esot viņa stils un viņa rokraksts. Un pils ir celta neogotikas stilā, kas ir viņa iemīļotākais stils tajā laikā. Pirmo lielo restaurāciju ēka piedzīvojas 1923. Gadā, kad pils nonāca pagasta rīcībā. Ir veitvers izveidots, kas izveidots tik tajā 23. Gadā, lai nenāktu augstums no lielajām ārdurvīm. Tika pārbūvēts ļoti daudz telpas pagasta vajadzībām. Un tad laiki mainījās, un tad te bija vācu karavīru atpūtas nams, krievu karavīru atpūtas nams un lazeretes. Un līdz pat 1952. Gadam, kad šo ēku sāka pārbūvēt skolas vajadzībām. No 54. Gada šeit ir Augstkalnas vidusskola. Muižas parks ir neatņemama pils sastāvdaļa, tā platība ir 12 hektāri. Parkā ir 46 koku sugas, 12 no tām ir ievestas. Mācīts dārznieks ar strādniekiem kopis parku un lielu augļu dārzu. Latviešu zemniekiem bija liegts uzturēties parkā. Tikai pēc labi padarīta darba barons Hāns līgo vakarā atļāvis savā skaistajā parkā priecāties, piekodinot, lai neaplauž kociņus un nenomeņģē jauno zālu un puķes. Bijuši savi augļu dārzi, ļoti daudz ir parkā ievestu koku, kuri saglabājušies arī līdz mūsdienām ir, tāpēc tas parks ir nu, ļoti tāds ievērojams savā ziņā. Jāatzīmē, ka barona Hāna saimniekošana muižā pārtrauc Latvijas Republikas proklamēšanu 1918. Gadā un tai sekojoša agrāro attiecību maiņa. Pirms pārbūves pils otrajā stāvā bija dzīvojamās telpas, šobrīd ēkā ir plašas, gaišas klašu telpas ar pilī piemītošiem stila elementiem. Lielā zāle jau orģināli bijusi sadalīta trijās daļās. Tātad viena daļa, otra daļa un skatuvē ir trešā daļa. Un kas ir interesanti, ka visi zāles griestu rotājumi tika atvesti gatavi no Rietumeiropas, no Itālijas, un te vienkārši piemontēti klāt. Pilī kopā ir bijušas trīs zāles, divas apaļās zāles un viena lielā zāle, kuri sadalīta trijās daļās. Un šī ir viena no apaļajām zālēm, kur te to ovālu jau var redzēt, un otrs ovāls ir aizmūrēts ciet. Patreizējā momentā šeit ir bioloģijas kabinets. Skolas dzīve turpina ritēt savu gaitu. Drīz jau izlaidumu laiks.
Tālākais mūsu ceļš ved uz Jelgavas novada Lielplatonas pagastu, kur šodien nesteidzīgi var aplūkot un izzināt Barona Hāna mūžu, glezdēn no daudzām teikām apvīto parku, Dešūzi, Mīlestības aleju un daudzas citas teikām un leģendām apvītas vietas. Lielplatonas mūža skungu māja ir valsts nozīmes kultūras piemineklis. Tāda, kādu jūs to redzat šodien, tā ir celta 19. Gadsimta vidū, kad par tās īpašniekiem ir kļuvuši baroni Hāni, kā pēdējie īpašnieki, un līdz ar to šī kungu māja ir celta 1845. Gadā, un tās projekta autors ir bijis Emils Johans Albert Strauss, un interesanti pieminēt, ka viņš ir projektējis arī Jelgavas svētās trīsvienības baznīcas torni. Jāatzīmē, ka Hāna dzimte ir bijusi turīgākā visā apkaimē. Apkārt esošajā novadā tiem piederējušas pat 14 mūžas. Kāda ir bijusi medību mūža, cita savukārt atkal dzīvojamā, bet Lielplatonas mūža ir bijusi tā svētku un reprezentablā. Un, ja dzimtai kāda lieli godi bijuši, tad visi vienmēr pulcējušies šeit Lielplatonas mūžā. Lielplatonas mūžas labais stāsts ir tāds, ka tā nekad nav stāvējusi tukša šeit. Vienmēr kaut kas ir noticis, aktīva rosība. Pēc mūžas norieta šeit ir atradusies internāta skola ar tuberkulozes slimo vecāku bērniem. Vēlāk arī mehanizācijas skola. Savukārt jau pagājušā gadsimta vidū šeit ir atradusies Zemkopības ministrijas paspērnē esoša Lielplatonas lopkopības izmēģinājuma stacija. Nu un vēlākos gados ļoti līdzīgi kā citās Latvijas pilīs un muižās šeit ir atradusies arī skola. Šobrīd gan skolas vairāk nav, šobrīd šeit draudzīgi sadzīvo četras iestādes. Bērnu dārs rietumu pusē, bibliotēka, Tūrisma informācijas punkts un pagasta pārvalde. Šobrīd atrodamies lielajā skaistajā svētku zālē. Un kādreiz vēsturiski šeit barona laikos arī bija kā viesistaba, kā lielā grezdā zāle, kurā tika uzņemti viesi. Nu un padomu laikos savukārt, kā liecina šie caurumi sienā, šeit tika rādīts kino. Tagadējās pagasta pārvaldes lietvedes kabinetā ir saglabāts fragments no senās mūžas grīdas. Padomu laikos bija tecējis jumts, tāpēc saglābt izdevās šo fragmentu, ko arī mēs tā kā rādam un stāstam kā uzskats materiālu. Kāda tad kādreiz tā grīda pamatīgu dēļu ir bijusi? Diemžēl mūsdienās reti, kur vairs tādas grīdas tiek radītas. Nu lūk, bet vispār, ja runājam par to, ka vēsturiskā ēkā ir apmetusies tā kā arī pagasta pārvalde, tas ir ļoti liels iegums gan vietējiem atnākt uz mūžu, uz pagasta pārvaldi, gan arī kā turismam. Nu līdz ar to šīs divas vietas, vēsturiskā ēka un mūsdienīga tā kā iestāde, pilnībā vienu otru neizslēdz, pat papildina, varētu teikt. Visskaļāk vēsturi runā mūžas mazā salona telpā. Šeit ir gan vēsturiskās grīdas saglabājušās, gan arī griesti ar fragmentu no niedru siltinājuma. Tāpat arī ir atrasta vēsturiskā tapete, kas ir līmēta uz 1857. Gada avīzes palīmējuma un uzskatāma par pirmo tapeti šeit mazajā salonā. Līdz ar to šīs vēstures liecības dod mums tādu iespēju iztēloties, kā šeit ir izskatījies laikā, kad barons ar baronesi ir sēdējuši pēcpusdienā, lasījuši kādu grāmatu vai dzēruši tēju. Protams, ir skanējis arī kāds instruments un arī kamīns ir kūries. Tagad esam nonākuši vienā no mūžas tādām greznākajām telpām. Šo mēs dēvējam par Senvederes buduāru. Un kas tad ir Senvedere? Mēs, Lielplatonas mūža, ļoti lepojamies ar to, ka pie mums savu mājvietu ir radis vēsturisko deju kolektīvs. Kolektīvs kopā jau ir 5 gadus, ir neatņemama sastāvdaļa visos mūsu lielajos mūžas svētkos, un šī tad ir tā telpa, kurā viņi gatavojās iznācieniem, pasākumiem,
pārģērbjā. Šeit glabājas, kā redzat, arī viņu tērpi greznie un skaistie. Nu, vēsturiskās dejas, 18. un 19. gadsimts, protams, tā ir grācija, šarms, elegance. Un kolektīva nosaukums ir Senvedere. Un kāpēc Senvedere? Jāsaka, ka kādreiz, kad šeit vēl muižas nebija, 17. Gadsimtā, šīs vietas nosaukums ir bijis Schönwerdere. Schönwerdere. Nu, lūk, un kad kolektīvs sanāca kopā, viņi nolēma, ka savā nosaukumā viņi arī vēlās būt tuvi šai vietai. Un Senvedere ir atvasinājums no šī vēsturiskās vietas nosaukuma. Vai, kā saka kolektīvs, mēs arī gribam skaisti būt Schönwerdere. Lielplatons muiža ikdienas tiek uzturēta un atjaunota. Pavisam nesen ir restaurēti griezti barona kunga darba kabinetā. Interjers ir klasicisma stilā ieturēts. Tomēr ir manāmi arī jūgendstila augu elementi, kā piemēram šeit, barona kunga darba kabinetā un arī otrā stāva trepju telpā ir šie ornamenti vēl saskatām, tie ir vēsturiskie. Un par laimi padomu laikos ir bijis tas stāsts, ka cilvēki ne visu ir ņēmuši nost, bet ļoti daudz kam likuši virsū. Un varētu teikt, ka arī šeit ir bijis šis apstāklis, kā arī šeit esot bijusi šajā kabinetā sēdējusi padomu laikos kāda ļoti stingra bibliotekāre, kas ir teikusi, ka ne šajā telpā griežtus nost neņems. Arī podiņa krāsns ir restaurēta, taču, diemžēl, pēc restaurācijas tā vairs nav tehniska. Skolas laikā vēl esot tā kā apkurināta ēka arī ar šīm krāsnīm. Jāatzīmē, ka muižas kompleksā ietilpst gandrīz 20 hektāru liels parks, kalpu māja, vešūzes, kapela, dīķis, kā arī hānu dzimtas kapi. Runājot vēl par kompleksu ēkām, ir saglabājies arī vēsturiskais Zirgu stālis. Tajā šobrīd ir nācis privātais uzņēmējs, kurš nodarbojas ar dārziņu pārstrādi un arī sadarbībā ar Lielplatons muižu rūpējas par to, lai mūsu viesi vienmēr būtu pēduši. Tātad ir šī kafejnīciņā arī. Savukārt Vešūzes ir autentiska 18. un 19. Gadsimta veļas māja, kas ir saglabājusies laika gaitā un restaurēta. Šī ir vienīgā šāda veida ēka Latvijā, kas saglabājusies līdz mūsdienām bez būtiskām izmaiņām vēsturiskajā plānojumā. Izrādās, ka barons ir aizbraucis apakaļ uz Vādzemi un paņēmis visas mūsu vešarienas līdz. Līdz ar ko man nāksies jums pastāstīt, kas tad kādreiz tādā veļas mazgātavā ir noticis. Šo trīstāvu ēku mēs varam pielīdzināt mūsdienu modernajai veļas mašīnai, jo šeit gan gludināja, gan mazgāja, gan augšā žāva, un to visu mūsdienās var izdarīt tāda kārtīga moderna veļas mašīna. Lūk, dosimies iekšā 19. Gadsimta vēsturiskajā veļas mājā, kur tapa skaistas baroneses. Greznās kleitas. Divi katli, vienā veļu mērcēja, otrā savukārt veļu vārīja. Veļa tika vārīta pelnu sārmā, un tad, kad kādas 3 līdz 4 stundas kārtīgi veļa bija pavārījusies, tad lika iekšā vienā no kubliem, ņēma šādu instrumentu. Šis ir viens no mūsu modernākajiem veļas mazgāšanas dēļiem, jo nu, padomi laiki savukārt ir arī kāds sanāks, ko ir kāds vietējais ziedojis, nav tiesa gan barona laiku, bet 30. Gadi gan esot, tā kā ne mazums veļas nomazgājis. Nu, lūk, ņēma veļas dēli lielajā kublā iekšā, ziepes, kuras iepriekšējā dienā bija savārītas, sagatavotas un sākās mazgāšanas process. Patiesībā vešarienai bija jābūt gana inovatīvai, jo viņai bija jāzina, kādi dabas materiāli attiecīgi pret kādiem netīrumiem
palīdzēs gan vārīšanas ziepju procesā, gan arī dažādos citos. Piemēram, viens no tādiem interesantākajiem stāstiem ir par kambarsārmu. Kambarsārms ir sākot jau no 15. Gadsimta līdz 19. Gadsimta vidum bijis pats labākais balinātājs. Ar to tika apsmidzināts izmazgātās gaišās veļas, pārsvarā tā bija apakšveļa, izlikti tiešo saules staros žūšanai, pirms tam apsmidzinot ar šo kambarsārmu. Jautājums, kas tad ir šis kambarsārms, kas bija tik brīnišķīgs balinātājs? Atbilde ir pavisam vienkārša. Tas bija urīns. Tumšā kambarī iekšā uz trijām nedēļām slēgtā traukā, līdz ar to arī tas nosaukums kambarsārms. Jo kas tad veidojās ķīmisko procesu rezultātā? Veidojās šis amoņaks, kas bija ļoti, ļoti labs palinātājs savienojumā ar saules stariem. Vērtīgi zināt, ka veļu senatnē mazgāja no jurģiem līdz pat mārtiņiem. Biežāk mazgāja apakšējos svārkus, retāk virsdrēbes. Kādreiz dāmas un kungi mazgājās divas reizes gadā. Matus mazgāja biežāk četras reizes gadā. Veļu mainīja atkarībā arī patiesībā no auduma. Virsējās drēbes, lai labāk saglabātu savu tīrību, tika speciāli apstrādāts pēc mazgāšanas. Talkā tika ņemts gan medus, gan ziepes, gan pelnu sārms, gan arī kāds no alkoholiskiem dzērieniem, pārsvarā džins tas bija. No tā visa tika izveidota tāda pamatīga putriņa, un pēc tam šī izmazgātā greznā kleita tika ar to ierīvēta. Līdz ar to tie netīrumi tik ļoti neķērās klāt, jo, kā jau mēs zinām, vēsturiski tādi ceļi, kādi ir mums, asfalta nebija, un ka mēs varam iztēloties, ka lielās greznās kleitas vazājās pa grāns ceļu, tad viņas visnotaļ ātri tapa netīras, un līdz ar to tad bija vajadzīgs arī kāds līdzeklis, ar ko tad pasargāt, lai tie netīrumi tik ļoti neķertos klāt. Lielie, platie, galdauti, gultas veļa, palagi, viss, kas ir liels un no lina, tika gludināts ar šo. Tas ir veļas rūlis un veļas dēlis, savukārt smalkās, mežģīnes, zīda, kleitām apakšas, tas viss tika gludināts ar ogļu gludekli. Vešarienas pavadībā, tāpat arī visos lielajos pasākumos, vešulis ir atvērts, un ikvienam interesantam ir iespēja atnākt, pašam izbaudīt un uzzināt šo seno veļas mazgāšanas procesu. Mūsu ceļojumu noslēgsim Rundāles pusē, kur neapšaubām rodam Zemgales spožākā pērle – Rundāles pils. Taču bez tās šajā pusē ir apskatām vēl kādi izcili kultūra vēsturiski objekti. Jā, faktiski Rundāle tā arī ir mūža. Jā, un tad tur šī te Rundāles pils, tā ir tas galvenais objekts, kas, protams, ir saistīta ar šo te hercogu bīronu laiku. Bet, teiksim tā, lielākā no pārējām tad šim te mūžām ir šī te Svitenes mūža, kur arī ir liela skaista pils ar lielu skaistu parku, bet ņemot vairāk, ka šajā te Svitenes pilī ilgus gadu desmitus ir bijusi skola, tad šī te Svitenes pils ir diezgan pamatīgi nodzīvot. Neskatoties uz piedzīvoto likteni Svitenes muižā, saglabājies tās majestātiskums un vēstures elpa. Parādes telpās daļēji saglabājusies greznā interjera dekoratīva apdare. Savukārt līdzās pilī abās pusēs Svitenes upītei plešas greznas mūžas parks. Kopā ar dabas varenību esot šeit pārņem mieru un pārpilnības sajūta. To pašu var teikt par mežotnes pili, kas Lielupes krastos rāmi atklāja tās vēstures stāstus. Sākums šai vietai ir tāds, ka pēc 13. Gadsimta zemgaļu cīņām ar krustnešiem, kad zemgaļa tika uzveikta, šī vieta tika pamesta un ilgus laikus šī teritorija bija faktiski neapdzīvota zeme. Un 17. Gadsimtā šajā vietā parādās saimnieciskā rosība hercoga Jēkaba laikā. Mežotnes pusē ir vairākas tā saucamās lauku manufaktūras,
Latgales lauku ražotnes ķieģeļnīca, piemēram, Vadmalas austove un vēl viens otrs šis te lauku uzņēmums. Un savukārt 18. Gadsimtā, jeb pareizāk sakot 18. Gadsimta beigās, tad šajā vietā notiek lielas pārmaiņas. Pārmaiņa iemesls ir Krievijas carienes Katrīnas otrās dāvinājums mazbērnu audzinātājai Šarlotei fon Līvenai. Saņemot īpašumu dāvinājumā, Šarlote fon Līvena nolēma celt rezidenci, kurā pavadīt savas vecumdienas. Būvniecība norisinājās līdz pat 19. Gadsimta sākumam, pieaicinot augstas klases meistarus un arhitektus. 19. Gadsimta sākumā šī pils it kā tiek uzskatīta, ka viņa ir pabeigta, bet šī Šarlote fon Līvena, kas bija cerējusi šeit šo savu vecumdienu rezidenci, faktiski šo pili tāpat īsti nekad nav apdzīvojusi, jo vienīgā reize, kad viņa ir ieradusies šajā tālajā savā īpašumā, bija 1818. Gadā, kad viņa ar lielu svītu no Pēterburgas devās uz Vāciju. Tad pa ceļam uz Vāciju iegriezās šeit šajā te vietā un kā toreizējais baznīckungs ir ierakstījis savā dienas grāmatā, ka ķeizariskā persona, ja tā var teikt, ir apmetusies šeit savā īpašumā un faktiski pavadījusi nakti, jau un tad no rīta četros jau devusies no šejienes prom un tā ir faktiski vienīgā reize, kad viņa šeit šo savu īpašumu ir apmeklējusi, kad tas vēl pat īsti nav bijis gatavs tādā variantā, lai te varētu pilnībā dzīvot. Pēcāk Šarlote fon Līvena aizgāja mūžībā un tālāko pils likteni pārņēma Līvena dzimta. Mežotnes pils piedzīvoja savu uzplaukumu. Tika izkopts skaists dārs, sakārtot mūžas īpašumi, līdz liela postaža nesa pirmais un otrais pasaules karš. Pēc kara 1946. Gadā bijušā mūžas centrā izveidoja Latvijas lauksaimniecības selekcijas un izmēģinājumu staciju. Kungu mājā atradās administrācijas telpas un darbinieku dzīvokļi. 1958. Gada beigās sākās restaurēšana, kas ilga līdz 2001. Gadam. Iepriekšējā veidolā bijusi iespēja saglabāt kaut kādas elementus un arī interjera priekšmetus no tiem laikiem. Un daļa vesela, teiksim, rinda ir uztaisīts arī repliks, kas iederās šitie ansambli kopējā. Pie šī strādāja projekta ne tikai valsts nekustamie īpašumi kā īpašnieks un kā attīstītājs, bet bija iesaistīti arī vēsturnieki arhitekti, kas mums palīdzēja to atjaunot. Pils centrā atrodas tās nozīmīgākā telpa kupola zāle, kas veidot pēc Romas Pantona parauga. Atjaunot ir arī pils lustra, kas restaurācijas laikā ir likta kopā pa detaļām līdz piedzīvojas savu atdzimšanu. Unikālu iespēju rada arī pils zaļā zāle, kas pēc savas funkcijas ir bijusi ēdama zāle, kur Līveņa ģimene reiz baudījusi maltītes, taču mūsdienās šī ir bijusi galvenā balles zāle. Jāatzīmē, ka tieši šobrīd tiek izšķirts mežotnes pils liktenis. Vai tā paliks valsts īpašumā, vai nonāks privātā aprūpē, to rādīs laiks. Bet mūsu kultūra, vērtības un nacionālās bagātības paliks cauri gadsimtiem mīlētas, aprūpētas un novērtētas.